Šos vārdus uzrakstījis arī apustulis Pāvils vēstulē Filipiešiem, jo kungs ir tuvu. Kristus dzimšanas svētki jau ir tuvu, tomēr vēl tuvāk mums ir Kristus, visvētākajā sakramentā apsvērtais. Nožēlojot savus grēkus, sagatavosimies satikties ar viņu. Šajā svētajā misē mēs lūksimies par Sarmīti, lūdzot viņai veselību un Dieva palīdzību. Lai mēs varētu cienīgi piedalīties svētajā misēs upuri, nožēlosim savus grēkus, izlūdzoties no Dieva piedošanu. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāli un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Mana vaina, mana vaina, mana visvielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko jaunu Mariju, visus eņģeļus un svētus, un jūs, brāli un māsas, aizlūk par mani kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Oh, God's best is
Mani darbiem, šodien baznīcās liturģijā mēs jau svinām trešo adventā svētdienu, kuru sauc Gaudete, jeb priecīgā svētdiena, un kura mums atgādina, kā katram cilvēkam, kurā cerība ir Dievā, sirds ir pilna priekā, pilna mīlestības. Bet vai tā ir? Šodien evaņģēlijā mēs dzirdējam, kā cilvēki nāk pie svētā Jāņa Kristītāja un jautāja, kas mums jādara. Šādā veidā viņi jautā, kas mums jādara, lai dzīve būtu dziļākā jēga, kur atrast īstu laimi. Jo viņi jūt, kā dzīve nav tikai mēs, lai dzīvotu un dzīvotu, lai mēs, bet kaut kas vairāk. Kopš tā laika cilvēki nav daudz mainījušies, jo cilvēki vienmēr dzīve meklē savu patieso dzīves ceļu, kurā viņi būtu laimīgi, biežu domājot, ka bagātība savā veiksmē pārdod patiesu prieku. Reizēm mēs meklējam prieku grēkā un atkarības, kas degradē cilvēka skaistumu, un mēs aizvien nevaram laimi atrast prieks un laime. It kā vēk no mums slēpjas, un biežāk mūsos ievājo sāpes un dusmas. Tātad, kur meklēt prieku un mieru? Es domāju, uz šo jautājumu skaisti atbildēja svētais Augustīns, sakot, cilvēka sirds ir nemierīga, kamēr tā nav radusi mierā Dieva, mieru Dieva. Visvairākais, visvarīgākais un patiesībā vienīgais cilvēka prieka avots ir Dievs. Kā savā dēlā Jēzu Kristi ir ļoti tūks cilvēka, man tēlu, kuram no mums, katram no mums, lai cilvēks varētu atrast patiesību par sevi. Viņu mūs pārņēma, kad mēs esam tuvu Dievam, mēs esam priecīgi. Kad mēs atstājam viņu mūs pārņiem skumjas, jo prieks ir būt kopā ar Jēzu, bet viņa zaudēt mums nozīmē skumjas. Un tādēļ tā ir, jo Dievs katram cilvēkam deva dveseli, kurā ilgojas pēc savā rādītāja. Un mēs varam pateikt, ka tādā sirdī ir skumjas un trauksme, tās nozīmē, ka esmu vienkārši izšķirdējis divas adventas nedēļas, kā es piedzīvoju šī adventa laiku, bet savā garīgajā dzīvē es stāvu uz vietas. Jeb es neko nemainu savā dzīvē, neko nedaru, lai padziļinātu savu garīgu dzīvi. Ko es? Esmu mainījis savā dzīvē šajā svētās adventas laikā, lai būtu tuvāk pie Dieva. Vai esmu uzņēmis Jēzus vārdus savā sirdī, kurš pirmajā adventā svētdienā teica, lai mēs būtu nomodā? Vai es esmu ieklausījies Jāņa Kristītāja vārdus, kurš otrā adventā svētdienā aicināja sagatavot kungam ceļu, ko es esmu darījis ar savu dzīves ceļu? Mani darbiem, mums ir gotais advents, kurš ir laiks, kad debesīs mums ir atvērās. Šai laikā Dievs grib dot mums daudz žēlastību. Mēs varam pateikt, tas ir svētais gaidīšanas laiks, savas dzīves iztvērēšanas laiks, atgriešanās pie Dieva laiks un laiks, lai labūtos. Adventa laikā pasaulē varētu būs labākam ar katru dienu, ja kādu viens cilvēks atgriežas pie Dieva, un kā sacīja Jēzus, debesīs būs vienāks prieks par vienu grēcinieku, kas gandara par grekiem, nekā par 99 taisnīgājiem, kam gandarīšanās nevajag. Šodienās evaņģēlijā mēs dzirdējam, kā pie Jāņa Kristītāja atnāk daži cilvēki un jautāja, kas mums ir jādara.
Un šajā tuksnesī starp dažādiem cilvēkiem, kuri pastāv dažādās profesijās, mēs varam ieraudzīt arī sevi. Jo katram cilvēkam ir jāatrod atbilde uz savam ilgam pēc laimes un priekam, jāuzdod sev jautājumus, ko darīt, lai nokļūtu debesis. Atbilde ir vienkārša. Mums ir jāmīt Dievs, jāmīt savi tuvākiem, jābūt godīgiem, laipniem, jūtīgiem, labiem, rūpīgiem. Tādiem mums ir jābūt ar visu sirdi, pilniem mīlestības un priecīgiem kalpot Dievam otrā cilvēkā. Tās ir svarīgi laikā, kad mēs bieži sakām, ka mums nav laika kaut ko darīt, jo ir tikai darbs un pienākumi. Tās ir adventa ceļš, kurā mums ir jāpārveido savas sirds, jāmaina attieksme pret citiem. Jo tieši šodien mēs dzirdam, ka pasaules pārveidošana jāsāk ar sevi. Lai gan kardinājums vienmēr ir to, sāk vispīris ar citiem. Katram no mums ir jāuzdod sev jautājums, kas man jādara. Kas es esmu un kas man ir jāmaina manā dzīvē, lai būtu labāks, lai nedarītu citiem pāri. Padomāsim, kas man ir jāmaina savā personīgajā dzīvē, darba vai garīgajā dzīvē, lai atrastu prieku un ceļu uz debesīm. Lai es būtu laimīgs par to, kā Dievs nāk kamās vērts, lai man pateiktu, kā savam Tēvam, kas ir debesis, es esmu ļoti svarīgs. Tagad apliecināsim mūsu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, visvarenu Tēvu, debesu un zemes, visu redzamu un neredzamu lietu radītāju. Es ticu uz vienu Kungu, Jēzu Kristu, vienu piedzimušo Dieva Dēlu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdinā, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesā Dieva, dzemdinātu neradītu. Būtībā līdzīgu nevam, un caur kuru viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ, un mūsu pēstīšanā slavā ir nācīs no debesīm. Iemiesojies savu svētu garu no jaunavas Marijas, un nāpīs sirdēs. Krustās īs par mums koncijā pilāta laikā, sirdīs un apdēdīs. Trešajā dienā augšanu cerījies, kā pravietos raksos, uzkāpjas debesīs, sēž pie Tava labās rokas, un atkal godībā attāks tiesā dzīvos un mīļušos, un viņa valdīšanai nebūs galā. Es ticu uz svētu garu, kungu atdzīvinātāju, kas no Tēva un Dēva iziet, kas ar Tēvu un Dēvu tiek līdzīgi pierūks un slavēts, kas ir runājis savu praviešu. Es ticu uz vienu, svētu, katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristību grēku pirmušanai, gaidu virušo augšām ceršanas un dzīvi nākamajā mūžībā. Amen. Trešajā adventā svētdienā priekā atverot sirdī Kristus atnākšanai pasaulē, lūksim mums pašiem un visiem cilvēkiem nepieciešamās žēlastības. Lūksim par Svēto baznīcu un par baznīcas kalpiem, par mūsu pavestu Francisku un visiem garīdzniekiem, lai viņi ar gudrību un redzību vadā cilvēkus pestīšanās ceļā. Lūksim, lai mēs vienmēr pamanām Dieva darbus savā dzīvē
esam gatavi pildīt kunga gribu. Thank you.
Lūdziet, brāli un māsas, lai Dievs visvarenais Tēvs pieņem šo malu jūsu upuri. Tev ir pazīstama un ir bīva zināma,
par kuriem mēs tev upurējam, un tas arī paši tev sniedz šo slavas upuri, par sevi un visiem savējiem, meklējot apestišanu savam veselēm, cerībā uz glābiņu un aizsardzību, vīdinātā ar savām lūkšanām pie tevis mūžīgā dzīvā un patiesā Dievā. Vienoti ar visu baznīcu mēs godinām tavu svētus. Vispirms pieminot slavējam un mūžam jaunam Mariju, Dieva mūsu kunga Jēzus Kristus slāvi, kā arī svētu Jāzaru jaunamas Marijas Rīgavāju, tavu svētos apustuļus un mocekļus, Pēteri un Pāviru Andreju, Iekabu Jāni, Komu, Iekabu Filipu, Bartolomēju, Mateju, Simāņu un Tadaju, Rīnu, Pētu, Klementu, Sikstu, Kordaliju, Cipriānu, Laurenciju, Krizogonu, Jāni un Pāviru, Kosmu, Damianu un visus tavus svētus. Viņu nokādunais ļūgumu dēļ, sniedz mums vienmēr savu palīdzību un sākta mums. Mēs tevi lūdzam, mums pieņem ar atvēlību šo upurā dāvaru mums taviem kalpiem un no visas tavas saimas. Vadi mūsu dienas savā mierā pasargā mūs no mūžīgās mazrušānas un pieskaidri savu izredzētu kultā. Mēs tevi lūdzam, Dievs, svētī un pieņem šo upurā dāvaru. Padari to pilnīgu un sev patikām, lai daudz mums taptu par tava viļa vēlā mūsu kunga Jēzus Kristus, miesu un asemi. Savu ciešanu priekš vakarā vīšņiema maizi, savas svetējās un cienījāmas rokas, un paceļis acis uz debesim. Uz tevi, Dievu, savu visvarenu tēvu, tev pateikdām ir svētīja lausa, un tevā saviem mācītiem sacīt. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņemā arī šo cietenu biķeri, savās svetējās un cienījāmas rokas, un vēlreiz tev pateikdām ir svētījām, un devā saviem mācītiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tās ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietās grēku piepūšana. Dariet to manai piepūšanai. Stefānu, Matīsu, Barnādu, Ignāciju, Aleksandru, Marcelīnu, Pēteri, Felīdu,
simtgadiem svētajiem. Mēs tevi lūdzam uzņem mūsu viņu sadraudzībā, nevis mūsu nopelnu, bet tavās žēlsirdības dēļ. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu, caur kuru visās šīs dāvanas tu vienmēr radī, dzīvīgi darīt svētās un sniedz mums. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņu, tev Dievam izvārdajam tevu, svētā gara vienība, ir visgods un slava visos mūžu mūžos. Āmen.
Thank you.
Pievienojās Dievmātes komandu kustībai. Ir daudz pāri, tikai no
mūsu draudzes, no citām draudzēm, no Latgales iedraukuši un arī priecājumies tādu arī iesaistīšanos ģimenes pastorālā kalpošanā. Paldies ar visiem, kas dažādos veidos ir parādījuši interesi un vēlas iet šo laulības sakramenta nostiprināšanas ceļu. Svētīgi jums šo vakaru, kā sacīja pulkstenis 20. Tur būs garīgās mūzikas koncerts. Arī priekšā ir vairāk citi koncerti, kas ir tad informatīvā atmiņā. Es uz tos tagad neuzskaitīšu. Pagodināsim tagad visu svētā kaltāru sakramentu un Lūgumu svētība mūsu visus pamet. Svētā svētā, kā varētu pastāvīgi saņemt tavas